Bankas Latvijā sākušas izdot jauna veida norēķinu kartes – bezkontakta kartes. Tas ir ātrs un ērts, bez skaidras naudas norēķinu veids. Jaunās kartes ir tādas pašas kā līdz šim ierastās banku kartes, bet ar papildu funkciju. Norēķināties par pirkumu var bez PIN-koda ievadīšanas. Ar bezkontakta karti vari apmaksāt nelielus pirkumus līdz 10 eiro. Savukārt par lielākiem pirkumiem ar šo pašu karti vari norēķināties gluži tāpat kā ar citām maksājumu kartēm, kā arī izmantot to bankomātos un maksājumiem internetā. Par to, vai tavai kartei ir bezkontakta funkcija, vari pārliecināties pēc attiecīgā simbola uz kartes. Tāpat arī meklē tirdzniecības vietas, kur uz durvīm un termināļa atrodams bezkontakta simbols. Pirmo reizi ar šo karti jāmaksā tāpat kā līdz šim, ievietojot to terminālī un ievedot PIN-kodu, taču nākamajā reizē jau varēs lietot bezkontakta funkciju. Karte jāpietuvina terminālim un notiks pirkuma apmaksa. Jārēķinās, ka drošības nolūkos regulāri tāpat tiks prasīts ievadīt PIN-kodu, lai pārliecinātos, ka karti lietotās īpašnieks. Divas lietas, kas jāzina par kartes drošību. Maksājums ar karti nevar notikt netīšām un no kartes nav iespējams iegūt informāciju, kas ļautu bez jūsu ziņas piekļūt jūsu kontam. Ja karte ir pazaudēta vai nozagta, tad tāpat kā gadījumā ar jebkuru citu karti, nekavējoties ir jāsazinās ar savu banku un jābloķē tā.